Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 13. Nodaļā. Jēzus tiem stāstīja vēl kādu līdzību. Debesu valstība līdzīga cilvēkam, kas labu sēku iesēja savā tīrumā, bet kad ļaudis guvēja, atnāca viņa ienaidnieks un iesēja nezāli starp kviešiem un aizgāja. Kad izauga labība un vārpās brieda graudi, kļuva redzamas arī nezāles. Nama saimnieka kalpi atnāca pie viņa un teica, kungs, vai tad tu tīrumu neapsēji ar labu sēklu? No kurienes gan tur nezāles? Viņš tiem atbildēja, tas ir ienaidnieka darbs. Tad kalpi viņam jautāja, vai tu gribi, lai ejam tās izravēt? Viņš tiem atbildēja, nē, ka nezāves ravēdami jūs neizraujat līdzi arī kviešus. Ļaujiet abiem augt kopā, līdz pļaujai. Un pļaujas laikā es teikšu pļāvējiem, savāciet vispirms nezāves un sasieniet tās kulīšo sadedzināšanai, bet kviešus savāciet manos šķūņos. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Māci mums Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien ir pļaujas svētki. Lielpilsētā un urbānā vidē šiem svētkiem grūti izdzīvot. Mēs jau, protams, ļoti cenšamies. Arī šodien mūsu baznīcā viss ir ļoti, ļoti skaisti. Viss kā ir jābūt, un te mēs daudz neatšķiramies no jebkura cita dievnama, jebkurā vietā, lielpilsētās vai dziļos laukos. Rudens ir redzams arī mūsu dievnamā. Šīs visas veltes, šie ziedi, šie augi, atgādina mums, ka vai arī bieži vien lauki un pilsēta mums šķiet kā tādi lieli pretstati, to jēga reiz ir sakrist kopā, kā sacīs jau 15. Gadsimtā Nikolaus no Kues. Pilsētā no stikla, jaunajā Jeruzalemē, šajā vēl tikai dzejā un tēlos aprakstītajā nākotnes realitātē pasaules pabeigtībā pavisam noteikti cilvēku un Dieva radītais būs sakausējies kopā neatšķetināmā vienotībā. Būs kā viens veselums, tāpat kā Kristus, kurā cilvēciskais un dievišķais ir neatdalāms, viens otrā, nevairs divi, bet viena miesa. Tāpēc viena pļaujas svētku tēma noteikti ir, kā mums šo nākotnes realitāti tuvināt, kā to iedzīvināt šur un tur, šad un tad. Varbūt sākt nevis ar skaļiem paziņojumiem un programām, bet tepat mūsu ģimenēs un dzimtās tur demontēt šo nošķīrumu starp prasmēm, kompetencēm, pasaules skatījumiem, kādu piemīt pilsētniekiem un lauciniekiem. Varbūt to demontēt mūsu ikdienas vidē, radot iespējas, kur mākslīgais un dabiskais nevis tiek nodalīt viens no otra, nevis apkaro viens otru, nevis konkurē viens ar otru, bet kur tie nonāk tādā telpā, kur neviens netiek izslēgts un atstumts, kur mākslīgais un dabiskais cilvēku un Dieva radītais sāk sarunāties savā starpā, tā, ka rodas viena miesa, kur nevairs divi, bet viena miesa. Pļaujas svētku svinēšana ir apzināšanās, ka mūsu pirmie svētie raksti, pirmā Dieva atklāsme ir daba. Ķirbī, ābolā, bumbierī, kartupelī un kastanī. Tu vari ar sirdi izlasīt to, ko bieži nespēj ar prātu saprast Bībelē. Šī apziņa mūsos gan vēl ir ļoti vāja. Un tas ir arī viens iemesls, kāpēc mums nevajadzētu pļaujas svētkus pāragri aizvadīt pensijā vai uzskatīt, ka tie jau attiecās tikai uz lauku ļaudīm.
Kāreiz lauku ļaudis ir daudz tuvāk pie šīs apziņas nekā mēs. Apjausma, ka Dieva meklēšana dabā, mežā vai pie jūras nav kaut kas, par ko var pasmīnēt, domājot, ka tā jau rezervē tikai kādiem cilvēkiem, kas līdz baznīcā vēl nav tikuši, šī apziņa un apjausma mostas lēnām. Arī es esmu citiem līdzi smējies par joku, ka tiem, kas Dievu meklē mežā vai jūras malā, nu tiem lai taču bēris piesaka pie mežsarga vai zvejniekiem. Tik ļoti preddabisks es esmu bijis pats. Dievs taču atrodams ir baznīcā, dievkalpojumās, prediķī vai teoloģiskos priekšlasījumos, kur tad nu citur. Taču šobrīd par šādu joku man smieklu vairs nenāk tik vienkārši žēlums par tik vienpusīgu un augstprātīgu skatu. Bet ziniet, tiešām var tā gadīties, ka viens mežsargs, kurš visu mūžu pavadījis mežā, zina daudz vairāk par dzīvu un nāvi nekā mums šķiet. Nevelti daudzas meditācijas skolas uzskata, ka pirms mēs sēžamies meditēt, mums vispirms ir jādodas dabā. Katru dienu vismaz pusstundu mežā, parkā, dārzā, vai pamodinātu sevī to, no kā dzīvo katrs kukainis, katrs putns un koks un mazs bērns, bet ko mēs, gan pilsētnieki, gan laucinieki, esam aizmirsuši, sevī aizmidzinājuši. Dabā visam ir jēga, visam ir nozīme, mums gan lielākoties apslēpta, jo mēs šo lielāko laukumu vienkārši neķeram. Savā egocentrismā pievērsušies bieži tikai sev, savām vajadzībām, savām vēlmēm, savam izdevīgumam un rentabilitātei, savā ego pievērsušies tikai sev, mums pat parasts svītrains mājas kaķis, mājā šķiet mīklains noslēpums un gandrīz vai tāda kā pārdabiska būtne. Vai tas nav komiski? Bet daba ar visu tiek galā. Tā visu pieņem, akceptē, pat visas mūsu lielākās cūcības. Tā mīl cilvēku, tikai savā veidā. Pļaujas svētki ir iespēja arī pievērt uzmanību tam, cik ļoti mēs esam iesēdušies savā prātā un cik maz mēs jūtam savu sasaisti ar visu, kas ir, ar visu esību. Cik ļoti vēl vājas ir saites mūsu ticīgajam prātam, ar mūsu ticīgo ķermeni, jo pati doma, ka arī mūsu ķermenis varētu būt ticīgs, mums šķiet dīvaini. Bet kāpēc gan viņš nebūtu ticīgs, ja jau tik bieži ķermenis ir bijis nometies ceļos, saņēmis maizi un vīnu, stāvējis izvējies brīžos, kas prasa no mums cieņpilnu attieksmi, Vai tik nebūs tā, ka mūsu ķermenis ir ticīgāks par mūsu prātu, jo vai tad vienmēr mūsu prāts ir paklausīgs sekojis tam, ko ir darījis mūsu ķermenis? Cik bieži gan mūsu prāts ir bijis pavisam kur citur nekā mūsu ķermenis, kad viņš ir nometies ceļos vai saņēmis maizi un vīnu vai izvējies taisni? Man šķiet, ka pļauj svētki šajā ķirbju, kastaņu, ābolu un bumbieru valodā Mums vēstība par šīs saites ar visu, kas ir deficīti mūsos. Taču ir pētījumi, kas saka, ka šī mūsu atsvešinātība no dabas ir tikai 3 dienu biezumā. Atliek tikai mums 3 dienas un nakts patiešām pavadīt dabā, kad šī atsvešinātība izgaist. Pēc 3 dienām cilvēks sāk sevi sajust kā dabas daļu. Tad varbūt tiešām nevis Ziemassvētku vai Lieldienas būtu mums jāsvin vairākas dienas, kā to daram, bet pļaujas svētki. Un ne tikai mūros, bet dabā. Tur, kur šodien ir devušies pārgājienā mūsu svētdienas skolas bērni, varbūt arī mums visiem šodien vajadzēja viņiem doties līdz uz svokas purvu. Katrā ziņā šobrīd, dienai vēl esot 1. pusē, tas nebūtu nav nokavēts. Mēs daudzi šeit esam, jo vēlamies būt labāki cilvēki. Vēlamies tapt dziedināti, vēlamies iemantot pestīšanu un mūžīgo dzīvību. Taču varbūt pirms sasniedzam šo apgaismoto stāvokli, mums vispirms ir pašiem jādziedina daba. Lai mēs taptu daudz labāk sagatavoti, saņemt tādu žēlstību,
kas ne tikai nav pretrunā ar visu Dieva radīto pasauli, bet spēj to atjaunot un piepildīt. Varbūt bez tā, ka mūsu ķermeņi nonāk kontaktā ar dabu, kā mūsu garīgā ceļa sagatavotāju un dziedinātāju, mēs nemaz nespējam pirms tā piedzīvot kaut ko patiesi reliģisku, jo, redziet, dabai tās garīgais ceļš ir sācies daudz agrāk nekā mūsējais. Daba ir iemācījusies lūgties daudz agrāk nekā mēs, un tieši tāpēc daba var izrādīties tā skolotāja, kurai piemīt pieredze un zināšanas, kuras mēs nevaram iegūt paši no sevis. Taču šī atsvešinātība no dabas un tās pārvarēšana ir tikai viena pļaujas svētku tēma. Kad mēs atšķiram senās pļaujas svētku lūkšanas, vecajās baznīcas grāmatās mēs tādas varam atrast. Mēs tur sastopam tādas interesantas noskaņas. Mēs sastopam, ka šīs lūkšanas ir ļoti orientētas uz rezultātiem. Ja raža ir bijusi laba, tad lūkšanas ir pacelājošas, pateicības pilnas. Ja raža ir bijusi nu tā, plus mīnus, lūkšanas arī ir tādas plus mīnus. Paldies un tā, bet nu varēja jau labāk. Droši vien esam šajā gadā daudz grēkojuši, tāpēc tā ir gadījies. Nu, bet plānā gadā, tad, kad raža nav ienākusies, tad, protams, lūkšanas ir vaimanu un žēlabu pilnas. Un tas viss izklausās ļoti cilvēciski, saprotami, beigu beigās psiholoģiski adekvāti. Noskaņa ir atkarīga no tā, vai esam saņēmuši cerēto un gaidīto rezultātu. Citiem vārdiem, vai ir izaudzis tas un tik daudz, cik mēs cerējām, cik mums vajadzīgs. Cilvēka apziņas pētnieks saka, ka līdz zināmam attīstības punktam tas rezultāts, par ko cilvēks priecājās, ir vai tas ir labs viņam, par to cilvēks priecājas, vai tas ir izdevīgs viņam. Pats vienkāršākais kritērijs būtu, kā mēs vērtētu, vai gads ir bijis labs vai slikts, vai rezultāts ir labs vai slikts, ir, vai man tagad būs vairāk ko ēst, vai manai izdzīvošanai tiks iedot labāk resursu. Tas ir tas kritērijs. Tas būtu pats vienkāršākais kritērijs, par ko varētu balsot zīdaiņu un pat dzīvnieku saprātīgākā daļa. Jo viņi jau zina, pie kuriem iet un kuriem mest līkumu šajos jautājumos. Jau nobriedušāks pļaujas svētku prieks būtu saistīts ar to, vai manējiem ir labi, vai manai grupai, ģimenei, dzimtai, vai manam pagastam ir gājis labi. Pēc tā tad es vērtēju, vai gads ir bijis labs vai slikts, plāns vai bies. Nu tas, kas citā pagastā ir apvāršņi, tas jau nešķiet svarīgs. Tie jau tāpat nav mūsējie. Vēl kāds cits skats – vai labi ir gājis tiem, un vai tiem varbūties vēl labāk, ar kuriem kopā es varu ko lielu paveikt, ko iegūt, ko iekarot, ko sasniegt. Nu, ja viņiem ir labi gājis, tad arī man būs labi. Mēs kopā tad varēsim būt vēl spēcīgāk, vēl varenāk. Vēl kāda perspektīva būtu, vai manam pasaules uzskatam, vai manām vērtībām, vai manai ticības pārliecībai šis gads ir bijis labs. Slikts gads būtu tāds, kurš ir centies mani no šīm pārliecībām kaut kā izkustināt, izšaubīt, uzdevis pārāk daudz jautājumus, kurus es neesmu varējis atbildēt. Tā es to varētu skatīties. Vai arī varbūt pļaujas svētku svinēšana ir saistīta ar to, vai tas gads ir bijis tāds, ka viņš ir izdevīgs manam biznesam, manai peļņai, vai tas man ir palīdzējis sasniegt lielākus rezultātus, nu, tad mans konts stāvoklis, jo lielāks, tad labs gads, nu, jo sliktāks, tad tas slikts plāns gads. Bet varbūt pļaujas svētku svinēšanā var ieskanēties arī citas notas. Tas parasti notiek tad, kad mēs pamazām pārslēdzamies no tā, kas esam mēs paši, uz to, kas ir citi.
Kāda cita melodija var sāk skanēt tad, kad mūsu sirds atverās uz ārpus un cilvēks sāk jautāt, nu labi, man vai mums tas labums vai sliktums tā ir viena lieta, bet kas ir ar citiem? Kas ir ar tiem, kuriem nav, kur lauki nav nesuši labus augļus? Tā ir tā atvēršanās iepratīt tiem, kuri līdz šim visos tajos iepriekšējos kritērijos bija svēgt no vispār kaut kādas svinēšanas. Jo tikai par sevi, tikai uz sevi mēs skatījāmies. Varbūt augstākā šobrīd aptveramā pļauju svētku pilotāža ir apzināties, ka tie aicina mūs uz kaut ko lielāku nekā tikai mērīt pēc sevis, nekā tikai pēc mūsējiem, nekā tikai vai man ir kāds labums un izdevīgums, vai manas intereses ir aizstāvētas, vai man tagad ir tas, ko es biju gribējis. Jo patiesībā pļauju svētki, un tieši tāpēc viņas būtu pāragra aizvadīt pensijā, mūs māca redzēt rezultātus, kas tālu pārsniedz mūsu personiskās un pat šauri kolektīvās intereses. Šie svētki māca mums atvērties tam, ko vēl neredzam, atvērties tam laukumam, ko mēs vēl neķeram un nepazīstam. Jo redzēt pļauju svētku prieks nav tikai prieks, ka šajā laikā mums ir izaugusi laba kartupeļa raža. Nu, mums būs ko ēst. Pļaujas svētku liek mums raudzīties plašāk, tie jautā, labi, bet ko no tā viss ir ieguvusi zeme, augsne, lielākā sistēma? Nu, varbūt tur ir gāsts kaut kādas ķimikālijas un šogad izaug, bet nākamgad vairs neaugs. Varbūt šī brīža rezultāts neatsver nākotnes zaudējums. Varbūt kartupeļu lauks parādījās vispār, jo tur agrāk auga mešs, kurš tika izcirsts. Kā tas atsaucās uz visu pārējo ekosistēmu? Varbūt kartupeļu dēļ ir zaudēts kaut kas, ko nevarēs pat atgūt gadu desmitos? Arī, ko es pats esam iegūs? Kas bija man sapņi, man mērķi? Vai es tos kartupeļus audzēju patiešām rūpēs par savējiem, atbildībā par savu dzīvi, vai arī gribēju kādiem kaut ko pierādīt, ka man ir vairāk? Vai kartupeļu audzēšana ir daļa no manas dzīves lietas? Vai tas ir tas, kas man vispār jādara šajā pasaulē? Atbildot godīgu šiem jautājumiem, tas rezultāts, tas tā raža, iegūst vai nu pievienoto vērtību, un mēs sakām jā. Bet varbūt arī zaudē kaut ko no savas vērtības, un tad tie kartupeļi tavās rokās sāk justies tādi paviegli. Un tad arī tu vari nonākt pie tiem vārdiem, kurus saka, kā reiz jau pagājušajā svētdienā pieminētajā limuzīnā Jāņa nakts krāsā, kur ir tie vārdi, kur tas vecais vīrs saka, kam man tā mašīna, kad mirta jau otro reizi aizgājusi pie sava Jāņa, kam man tas? Vai arī pļauju svētki jautā, labi kartupeļi ir, bet varbūt to dēļ mēs esam saplēsušies tā un sanaidojušies, bet varbūt arī saliedējušies un apvienojušies. Varbūt posts ir tik liels, ka es nevienu kartupeli nevarēšu apēst, un kumos mutē spiedīsies. Vai arī ties taisnu otrādi sēdēšu kopā ar visiem priecīgs pie viena galda. Dažādi var būt. Un tas vai raža laba vai slikta, vai gads ir bijis plāns vai biesis, ir izvērtējams ne tikai no tā, kas tev rokās, kāds tur kartupels, bet no visiem šiem daudzajiem skatu punktiem. Tikai tad mēs varam iegūt apjausmu, kas ir, kas var būt, kā varēja būt. Labs gads vai plāns. Un jūs jau saprotat, ka te runa nav par kartupeļiem, bet par daudz ko lielāku. Pļauju svētki mums māca, tie māca mums mācīties, izvērtēt sasniegto šo brīdi. Pacelties kādā augstākā pakāpē un jautāt, vai tas, kas ir, nāk par labu mums visiem, katram visdažādākajam. Jo dvēseles prieks rodās nevis no pilniem šķūņiem, bet no tā, vai labi ir gan ķermenim, gan dvēselē, gan garam, vai kolektīvam, vai individam, vai labi ir gan cilvēkam, gan dabai, gan dzīvniekam. Jo mēs neviens neesam kaut kāda atsevišķa kartupeļa, kuri rodas, un dzīvu atšķirt no visiem pārējiem. Pļauju svētki
mums māca apzināties, ka mēs visi sakņojamies viens otrā. Katrs organisms, katrs ķermenis, katra dvēsele ir savienota viena ar otru un ar visu Dieva radīto pasauli. Viss ir viens liels savijums, organisms, Kristus miesa. Mūsu atšķirīgie ķermeņi, atšķirīgās domas, atšķirīgās reliģiskās un politiskās pārliecības un intereses kopā veido vienu veselumu. Mēs, lai arī to vēl nespējam redzēt, kā tikai varbūt apzināties, mēs veidojam gigantisku vienu tīmekli. Kā sacīs biologs Francesco Varela, katra dzīva būtne ir dziļi ar saknēm citos, un pat tik ļoti, ka neviens nekad par 100% nav identisks ar sevi, bet vienmēr vēl ar kādu citu vai citiem. Mēs esam kā mešs, kurš tikai ārēji izskatās sastāvošs no atsevišķu stāvošiem kokiem, bet patiesībā mūs visus savieno neredzama un neatšķetināma smauka sakņu sistēma. Par to mums atgādina pļāvis svētki. Cik daudz tēmu, cik daudz gudrības ir šajos pusaizmirstajos svinēt aizmirstajos svētkos. Jo tie jau nav par ķirbjiem un burkāniem un kartupeļiem, bet par mums cilvēkiem. Par mums lielajā Dieva tīrumā, kur mēs augam, cīnamies, konkurējam, izceļamies, bet kāds lielais to visu redz un saka, lai aug visi kopā. Vai nāk laiks, kad viņi aptvers, ka spēja augt kopā, ir šī mana tīruma lielais uzdevums. Augt kopā par dārzu, kurā vietas pietiek katram un katram ir sava, ne ar ko citu neaizvietojamā vieta. Man šķiet, ka tieši aicinājums augt kopā ir arī šodien pirms prediķa dzirdētās Jēzus līdzības galvenā doma. Līdzība ir līdzība. Tā ir dzeja. Tā stāsta nevis par to, kas bija un kā bija un ar ko beidzās. Un man šajā līdzībā vienmēr ir pārsteidz tas utilitārais noslēgums, ka beigās nezāles tiek sadedzināts un kvieši ievilkt šķūnī. Re, arī Dievam tāda pat pieeja kā mums. Un tomēr, ja kā reiz vēl taisnu šorīt šo līdzību lasot un pārlasot, man ienāca prātā doma. Bet ko, ja tikai tad, kad mums tiek sacīts mierīgi, mierīgi, beigās jau katrs saņems pēc nopelniem, beigās jau nezāles aizies ugunī un kviešu čūnī, tikai tad, kad mēs to zinām, ka beigās jau visu kāds nokārtos, tikai tad mēs atsvalpstam. Mēs pārstājam cīnīties, pārstājam konkurēt, pārstājam izcelties, sacensties, pakāpties pāri citiem un sist sev pa krūtīm, kad es esmu tā kvieša, bet tu esi tā nezāle. Tad, kad mēs zinām, ka beigās kāds cits ievedīs kārtību, mēs vispār iegūstam spēju un iekšēju resursu mācīties sadzīvot, sadarboties, sarunāties ar visiem, kas te kopā ar mums aug. Un pamazām piedzīvojam to paradoksu, ka jo ilgāk spējam viens otru izturēt, jo vairāk iemācamies sarunāties un sadarboties, jo mazāk mums sāk šķist, ka tie mums līdzās tie ir tie sliktie, tās ir tās nezāles, tās vajag ugunī. Un varbūt pašās beigās būs tā, ka taisam mēs, ka kāreiz mēs kā mūris nostāsimies pretī kādam vai kādiem, kuri gribēs šo robežu vilkt. Nostāsimies kā mūris un teiksim, vai tas, kas audzis kopā, arī paliek kopā. Jo tikai kopā tas varēs būt labs, mīlēts, mīlošs, tikai kopā kaut kas varēs kļūt par patiesiem kviešiem. Jo atceraties, esam par to kādreiz runājuši, ka katra līdzība par Dievu valstību, tās daudzās Jēzus sacītās līdzības, katra no viņām rāda, kā šī valstība mūsos aug. Katra Jēzus līdzība ir līdzība nevis par nākotni, kā tur būs, bet par to, kam Dieva valstība līdzinās tagad. Mūsu vidū, mūsu domāšanā, mūsu apziņā, mūsu ticībā. Šobrīd Dieva valstība vēl izskatās pēc kaut kā, kur nezāle šķirs no kviešiem. Bet tad, kad tā atnāks, tā varbūt izskatīsies pavisam citādi. Tur
visa celtne būs kopā savaista, lai augtu par svētu templi Dievam. Āmen.